Daudz Latvijā ražotu saldumu, piemēram, vafeļu kaitīgums pielīdzināms smēķēšanas postam. Panorāmā sestdien rādītais sižets par dāņu profesoru sensacionālo paziņojumu sacēls trauksmi gan uzņēmēju vidū, gan medijos. Lielākais saldumu ražotājs lēma cenšas pārliecināt par pretējo. Tikmēr veselības ministri apgalvo, ka pret kaitīgo vielu pārsniegšanu Latvijā ražotajos produktos cīnās jau ilgi, taču likumi Latvijā ir izdevīgi uzņēmējiem, nevis patērētājiem. Piemēram, neviens normatīvais akts neparedz brīdinošas uzraksts uz iepakojumu. Temat turpina Zandozo balode. Dāņu profesora Stēna Stendera paziņojums ir satriecošs. Transtauksskābes jeb vielas, kas būtiski paaugstina risku iedzīvoties sirds slimībās, Latvijā ražotajos saldumos ir tik milzīgā koncentrācijā, ka nekaitīgumu normas, ko pieņēmusi piemēram Dānijas valdības, pārsniedz 22 reizes. I have analyzed Šīs vafeļu paciņas satura apēšana ir pielīdzināma 10 cigarešu izsmēķēšanai vienā dienā, jo tajā ir 12 grami transtauksskābi, bet cilvēkam nav ieteicams uzņemt vairāk par 5 gramiem. Manā antitopā, kurā ir vairāk nekā 1000 produktu no dažādām pasaules valstīm, šis ieņem 4. Vietu. Beidzot, mums ir pavisam tieši pierādījumi, ka visaugstākā līmeņa izpētē secināts, ka diemžēl produktos, kurus Latvijā var nopirkt, šīs transtauksskābes ir ārkārtīgi augstas, pat godīgi sakot, viņas pat bija šokējuši augsts. Es pieļauju, ka jā, mums varbūt tur būs 3-4%, bet ka 44%, nu, tas ir vispār pat absolūti šokējuši skaitļi. Gustavs Latkovskis uzsver, ka selgas vafeles ir tikai viens no neskaitāmiem Latvijā ražotiem produktiem ar pārsniegtu transtauksskābju saturu. Staburadze sola sazināties ar dāņu profesoru. Mēs izlases veidā veicam pārbaudes un analīzes, bet šim konkrētam produktam nē, jo mums tāds liels sortiments un mēs īstenībā paļaujamies uz izēvielu piegādātāju specifikāciju, jo mūsu tas process, teiksim, ir tikai tāda vienkārši izēvielas nu, samaisīšana, ja? Un teiksim, mēs vairāk nevaram tur palielināt to taukskābu, transtaukskābu daudzumu. Dāņu profesoru vizīte Latvijā nav nejaušība. Pēc Īslandes mediķu ieteikuma viņu uzaicinājuši Latvijas kardioloģijas centra mediķi. Pēc līdzīgiem paziņojumiem par Īslandē ražoto produktu kaitīgumu valstī pieņemti drastiski risinājumi un izmaiņas normatīvajos aktos. Transtauksskābju īpatsvars vairāk par 2% nedrīkst būt pārsniegts arī Dānijā, Austrijā, Zviedrijā un Šveicē. Produktu sastāvu izmainījis McDonald's un Nestle. Arī Latvijas veselības ministrija apgalvo, ka ilgstoši mēģina pārliecināt Latvijas uzņēmējus, taču nesekmīgi. Mums Latvijā šādas prakses produktu tirdzniecības aizliegums, kas ir atļauts lielākā Eiropas Savienībā, nav. Tā būtu ļoti jauna iniciatīva no Latvijas puses, bet mēs arī zinām, ka, kā jūs minējāt, ir valstis, kuras to ir izcīnījušas. Un otrs ceļš arī, protams, ja pārtiks uzņēmuma federācija, ar ko mums būs sarunas piekrīt brīvprātīgi atteikties, tad tur arī jāapzina, kāda tur ir kontrols mehānismi, jo vai mēs varam ražotājiem šeit Latvijas apstākļos uzticēties. Pašlaik likumi Latvijā ir izdevīgāki ražotājiem nekā patērētājiem. Taču Inga Šmata teica, ka pēc ierēģņu mediķu un uzņēmēju sanāksmes jūlijas sākumā varēs noprast, kādu ceļu izvēlēties. Aizliegt noteiktus produktus pavisam vai cerēt uz uzņēmēju godaprātu. Zandozo Balodi Ivans Milovs, Latvijas televīzija.